Re, viss ēters ir te! Pensiju fondu krājējiem šis ir neizdevīgs laiks. Ieguldījumi nevēro kapitālu un ienesīgu mailītēs, pat labam rēgojas mīnusi. Tā atzīst mūsu aptaujātie finanšu eksperti, tomēr viņi arī iesaka nesteigties ar uzkrājumu izņemšanu. Drīzāk nogaidīt, jo visas krīzes reiz beidzas un ieguldījumi atkal dos spēļu. Vairāk Odita Krenberga. Ne tikai acīm redzamais preču cēnu kāpums un naudas vērtības kritums, bet arī uzkrājuma veidošanās apsīkums satricina finanses. Samazinās iespējas nopelnīt pensiju fondiem un pat jādomā, vai piemēram trešā līmeņa ieguldījumus vispār labāk ņemt laukā no fonda. Es patiesībā nesen tieši izņēmu ārā. Un kāds bija iemesls? Iemesls ir tajā, ka tas procents, ar kādu viņš aug, nu man viņš neapmierina, viņš ir pārāk mazs. Citi gan vēl par labāku uzskata nogaidīt un nesteigties ar straujiem lēmumiem, kamēr apstākļi ir mainīgi. Es esmu parakstījusies gan uz otro, gan trešo pensiju līmeni un principā pagaidām esmu apmierināta. Mani tas viss apmierina. Kā ir citiem, nezinu. Tā kā laikam vajag atbalstīt to balansu, ko mūsu valdība notur. Viena no vislielākajām kļūdām tas ir tieši tad, kad uz inflācijas fona un uz akciju cenu krituma fona cilvēki izņem savus noguldījumus no akcijās vai šajā te gadījumā pensijā trešajā līmenī. Es to neieteiktu darīt. Jā, es tomēr ieteiktu gaidīt. Šobrīd akciju tirgi gan Eiropā, gan ASV ir ļoti nemierīgi. Kopš 2008. gada lielās finanšu krīzes bija atkopšanās, pirms diviem gadiem strauši kritiens pandēmijas dēļ, tad ļoti strauši lēciens augšup, bet tagad zemē nogrūž Krievijas sāktais karš, inflācijas pieaugums un jauns Covid uzliesmojums Ķīnā. Turklāt valstu centrālās bankas vairs nevar atļauties tik dāsni balstīt ekonomiku kā līdz šim. Tas viss ietekmē iecerēto pensiju uzkrājumu apmērus. Nu, principā lielākā problēma varētu beidoties tiem cilvēkiem, kam šobrīd ir jāpieņem šis lēmums par došanos pensijā, ko tad izvēlēties. Latvijas bankā skaidro, ka visos pensiju ieguldījumu plānos uz šobrīd ir kritums arī konservatīvajos, ko pārsvarā izmanto tie, kam līdz pensijai nav tālu. Visvairāk mīnus 11,49% zaudē Citadels grupas CBL, vismazāk, bet arī tomēr daudz 7,36% zaudē Invalda INVL. Tāpēc Latvijas bankas ieteikums nogaidīt, kad rezultāti uzlabosies un tikai tad nofiksēt uzkrātās pensijas apjomu. Protams, tas nenozīmē, ka cilvēki vienmēr pareizā laikā veiksmīgi trāpīs, būs dažādi, bet ja mums ir šis kritums tikko bijis, tad varbūt tas var mazliet pagaidīt, ja kaut kādas gadus, tos 3-4, un varbūt tas rezultāts ir labāks. Vienīgais, ko var ieteikt, tas ir turpināt strādāt, jo tas ir ļoti individuāli. Jā, tas ir atkarīgi no veselības, no vispārējā fiziskā stāvokļa, no arī darba piedāvājuma, jā, bet principā tas ir tā kā vienīgais veids, kā var šobrīd uzlabot savu finansiālu situāciju. Taču iekams pieņemt lēmumus katram vispirms svarīgi saprast, ko iegūs vai zaudēs, un tikai tad izšķirties par uzkrājumu veidošanā izdevīgāko risinājumu. Odita Krenbēga, Ingus Graudiņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.